Manis pieteiktā tēma ir drīzāk noklausoties iepriekšējos referātus, drīzāk būs variācija un mēģinājums uztaustīt iespējamos iemeslus, kāpēc Edvards Edenbaums katra savā ziņā ir klātesoša katrā dzejas laikposmā un katrā ziņā, kāpēc arī šodien viņš ir aktuāls. Un sākšu ar literatūra zinātnieka un Edvarda Vēdenbauma kopoto rakstu sastādītāja Kārļa Eglis vārdiem. Tas ir Rudolfa Eglis vārdiem. Latviešu literatūrā Vēdenbauma dzejām negaidīti ienākušas un strauji aptrūkušas ieskaņas raksturs. Vēdenbaums nepaceļas mūsu olimpā pa parasto attīstības taku un viņam nav sakotāji. Individuālais nemiers, pārbaudītāja šaubas un sāpju traģika atgādina to psiholoģiju, kādu plašākā, raibākā rakstā vēlāk auduši Foruks, Rainis, Aspāzija Plūdons. Neviens tomēr nav tā pacēlies atziņa augstumos, paliekot reizē uz mūsu zemes kā Vēdenbaums. Un mēģinot formulēt ievadā, es varētu teikt, ka Edvarda Vēdenbauma aktualitātes fenomens latviešu dzejā un arī kultūrā ir daudzslāņains, un to nosaka vairāki faktori, kurus iespējas ētības labāk varētu iedalīt literārajos un nosacīti ārpus literārajos, ja tie tuvos faktoros. Un, turklāt, šie faktori ir savījušies tik cieši viens ar otru, ka tos ir grūti atlūkot šķirti. Savā ziņā Vēdenbauma īsā dzīve un nāve un no tās izveidotā jeb dzimusī leģenda savā ziņā ir ļoti pateicīga. Un var teikt tā, ka patiesībā Vēdenbaums ir pirmais, manuprāt, latviešu dzejas vēsturē, kura īsās dzīves leģenda arī neaizsedz viņa radītā nozīme. Un manuprāt, tā pirms Vēdenbauma nav laipnējies nedz Jurim Alunānam, nedz Auseklim. Un iespējams, ka arī šī leģenda kļūst par modu, kurā latviešu literatūras vēsturē un arī kultūras apziņā un arī masu kultūras apziņā tiek veidota vai veidojas vai iegūst arī citu izcilu agri mirušu latviešu dzejnieku dzīves un nāves. Un arī Dairedzes uztver. Te var minēt gan Jāni Ziemirnieku, Austru Skuiņu, Vili Cedriņu, Klāvu Elsbergu, Ievu Rozi un citus dzejniekus. Var teikt, ka Vēdenbauma un dzīves un nāves leģenda varētu gandrīz perfekti atbilst romantismu iedibinātajam agri mirušo dzejnieku kultam. Te iedaras gan agri izpaudusies daudzpusīgā apdāvinātība un zināšanas arī pāri
krietni pāri vidusmēram dažādās humanitāro un eksakto zinātņu nozarēs. Īsais mūžs, kurā realizēta tikai niecīga daļa no šā radošā potenciāla. Nāve no smagas slimības, neordināra personība, kas brīžiem pārkāpa sabiedrības iedibinātās normas. Un var teikt, ka samērā nelielais dokumentālo artefaktu klāsts un savā ziņā tas, ka Vedenbauma dzīve un personība līdz ar šiem dokumentiem tiek lielā mērā arī rekonstruēta pēc draugu, radu laika biedru atmiņām un arī pēc nostāstiem, kas arī ir klātesoši šajā leģendā. Patiesībā arī šīs atmiņas, lai cik tās būtu godprātīgas, ar savu cilvēciskās subjektivitātes elementu veido šo pamatu leģendai, jo pārsvarā jau šīs atmiņas ir retrospektīvas un jau ieslēdzot šo Vedenbauma neordinārās personības un viņa kā dzejnieka nozīmes faktu. Un otrkārt, šīs leģendas daļa un turpinājums ir arī Vedenbauma rokrakstu liktenis. Tātad mūsu kultūras apziņā Vedenbaums kā dzejnieks pastāv tieši pateicoties Vedenbauma norakstiem un viņa draugu pūlēm savācot šos norakstus un saglabājot un publicējot. Tātad, zināmā mērā, zudušie Vedenbauma dairādes artefakti un to hipotētiskā iespēja tos atrast, kaut arī šī iespēja kļūst aizvien niecīgāka, savā ziņā šai leģendai piešķir papildus aktualitāti. Un te var teikt, ka šī leģenda un arī šis dzejoļu fakts, kas mums ir pieejams, kā neprecīs, kā nepilnībā precīs norakstu kopums, padara šo leģendu par it kā atvērtu, taču pietiekoši kompaktu struktūru, kurā zināmo un nezināmo elementu samērs ļauj katram laikmetam, katrā laikmeta oficiālajai ideoloģijai, kurai bija nepieciešams Vedenbaums, izcelt vajadzīgos elementus un tos sakārtot un pasniegt nu, vajadzīgajā ideoloģiskajā izgaismojumā, vai tas būtu Ulmaņa režīma Vedenbauma glorifikācija kā nacionāla dzejnieka uzsvēršana, gan, protams, arī padomu laikā pārvēršana viņu par marksistiski revolucionāru dzejnieku. Galvenās šīs iezīmes, protams, jau parādās, un tās arī nav bez pamata, arī jau Latvijas brīvvalstu laika sociāldemokrātisko preses izdevuma publikācijās. Taču interesanti, ka tāpat kā pastāv šis zināmo un nezināmo elementu samērs, savā ziņā maināms un dinamisks. Tāpat arī pastāv šī iespēja zem šīs ideoloģiskās virsbūves saglabāt arī Vedenbauma biogrāfijas un dailredzes daļas, kas it kā lielā mērā arī disonē ar oficiālo laikmetu traktējumu. Vai šo daļu, mēģinot
traktēts kā daļa no oficiālās ideoloģijas konteksta un teksta. Un var teikt, ka šādā veidā pastāvot šim oficiālajam un neoficiālajam samēram, arī nu, ir iespēja arī jau sākot no 60. Gadiem, kas parādās arī tieši dzejā, kur parādās Veidenbauma motīvi vai Veidenbauma veltījumi Veidenbaumam, kurās tiek uzsvērta šī valdošajai ideoloģijas daļai, jeb ideoloģijas traktējumam, opozicionārais, jeb alternatīvais vēstījums vai aspekts, kas atklātāk vai slēgtāk parāda šo nevis ideoloģiski proponēto, bet būtībā nu, šo patiesi revolucionāro vai aktuālo daļu, kas Veidenbauma daļradze daļu, kas, nu, kas ļāva arī Veidenbaumam būt aktuālam par spīti vai neskatoties uz šiem ideoloģiskajiem rāmjiem. Te es tikai minēšu gan Mutas Kujnieka veltījumu, gan arī gan arī Jāņa Petera veltījumu un citus veltījumus, kas savā ziņā veido šo alternatīvo Veidenbauma uztveres fonu. Savā ziņā ja vajadzētu mēģināt notvert to kodolu un sapni, kā dēļ Veidenbaums vēl kādā aspektā ir aktuāls, ir tieši šis aspekts, ka Veidenbaums arī tā laika, sava laika latviešu dzejā, viņš ienāk it kā ārpus konteksta. Katrā ziņā viņš pats sevi šajā kontekstā neieraksta. Viņš sevi neieraksta sevi kā dzejnieku. Tātad viņam nav rakstot jau rakstot šo dzeju, viņam nav pašam nav pienākuma pildīt publisko un sociālo un arī ar nacionālo identitāti saistīto dzejnieka tēlu, dzejnieka figūru. Un es domāju, ka arī tieši tādēļ, ka šī dzejnieka figūra, šis trūkums, šis ārējās sociālās lomas trūkums arī padara viņu arī brīvu, brīvāku, tieši arī attiecībā pret dzejas tradīciju, brīvāku tieši šajā poētikas personīgajā reformēšanā, kas un tā, un var teikt, ka jāpiekrīt Raimundam Briedim, ka viņš, ka Veidenbaums tiek izveidots jau pēc viņa nāves par dzejnieku. Un interesanti, ka tieši šī izveidošana šo elementu, tas ir tiešām tā kā, nu var teikt, kā šāds elementu kopums, kā puzlis, kā
Daļēji tā ir tāda atvērta forma, tāpat kā Vedenbaumam nav šī dzeja, šis dzejas kopums ir kā atvērta forma, atvērtā fināla dzeja, var teikt. Tāpat kā arī nu, viņa paša dzejā šie atrisinājumi ir tādi, bet viņi ir noteikta dzejoļa ietvaros. Šie atrisinājumi ir doti vai arī tiek dots šis, nu, šis eksistenciālās globālās situācijas bezcerības arī uzzīmējums. Tātad šie visi it kā elementi neļaujot viņu uztvert kā pilnībā pabeigtu, bet kā topošu, joprojām topošu dzejnieku. Un šis joprojām topošā it kā daļa katrā laikmetā ir savā ziņā ir šī daļa jāizspēlē, šī daļa ir nu, jāpievieno savam laikmeta kontekstam. Tieši tādēļ, ka viņš ir savā dairadē un savā poētikā tādā pakāpē brīvs, pacēlies, var teikt, viņš jau ienākot jau ārpus konteksta un savā ziņā katrs laikmets veido tādu ietvaru, kurā ielikt Vedenbaumu, veido ietvaru jeb kontekstu ap Vedenbaumu, lai to saistītu ar savu laikmetu. Bet šeit ir interesanti, ka nu, mēs tomēr, manuprāt, gan Raini, gan Čaku, gan Virzu, gan Medeni, mēs viņu, jau, mums viņš uzre, šie izcilie dzejnieki, viņi ir jau, var teikt, savas dzīves laikā ir ierakstīti savu laikmeta kontekstā. Un, teiksim, līdzās šiem stila, stilistikas un poētikas iezīmēm, mēs jau uzreiz varam, nu, viņi vairāk ir piesaistīti savam laikmetam un ar šīm saiknēm, nu, viņi ir ierakstīti un viņus grūtāk ir uztvert ārpus sava laikmeta konteksta. Bet Vedenbaumam ir panākta šī dzejas izteiksmes poētikas stila un leksikas gan konkrētība, izjūtu konkrētība, jauna cilvēka izjūtu tiešums un arī izteiksmes nu, universalitāte, kas šajā kombinācijā viņa ir savā ziņā viņa ir ierakstāmo, jeb aktuāla katrā laikmetā un savā ziņā šis universalitātes elements nu, savā ziņā arī Vedenbaumu joprojām padara par aktuālu. Un mums katram varbūt šis laiks ir pienācis, kad vai nepastāv šie lielie ideoloģiskie konteksti un traktējumi. Un tas nozīmē, ka šobrīd mums katram arī kultūrā, arī mūsējā traktējumā, arī šajā, nu, kaut vai arī tādā traktējumā, kādā ir iespējams skolās mācīt Vedenbaumu, mums tiek piedāvāta iespēja pašai, katram pašam radīt šo variantu, šo akcentu kopumu, kuru dēļ Vedenbaums mums ir aktuāls. Tas būtu. Paldies!